Nu, labi, vakar, meitenes, vēl vienreiz. Man ir prieks, ka esam atkal sanākušas. Kas mani klausās, kas grib mani dzirdēt sīkāk par to? Kā jau es pagājušajā reizē jau teicu, kad mēs šodien runāsim par, turpināsim par svara kontroli, un šodien mēs runāsim par mūsu dārgajām kafijām, kuras ir izveidotas tieši arī atsevišķi par to, ka viņas sakorektē arī mūsu svaru. Tā. Tā tad mūsu dārgā kafija. Vispār par kafiju kā tādu. Kafija aug daudz, kur apkārt. Man suns iet ārā, tāpēc reiz. Aiztaisīšu durvis. Tātad mūsu dārgā kafija. Kafijas apstrāde. Tātad kafijas apstrāde ir ļoti, ļoti svarīga. Arī mūsu kafijas kafija ievāc noteiktā laikā, noteiktā vietā. Jā, kā zinat, mēs paši viņu audzējam, mēs paši viņu darinam, jā, apstrādājam. Un galvenais ir tas, ka mūsu kafijas apstrāde ir arī tas, ka viņa ir žāvējās, ir galvenais, ka es teiktu tā, ka galvenais ir kafijai, kur viņa ir, kad viņa ir, kurā laikā viņa ir novākta un kā viņa ir žāvēta. Ja? Žāvējās, mūsu kafija žāvējās augstu, augstu plauktos, viņa nežāvējas uz zemi un tas ir pats galvenais. Tāpēc, kad no zemes nāk mitrums, un nevar nostādināt to noteikto temperatūru, kas ir vajadzīga mūsu, vārdsakot, kafijai. Un no tā ir arī atkarīgs kafijas kvalitāte. Kur viņu žāvē un kad viņu novāc? Ja, un kādu viņu novāc? Jo ir starpības starp to, kā kafija, vārdsakot, kā kafijas pupiņas, viņas, ja viņas zaļākas novāc, tad ir, viņa ir švakāka tā kafija, ja? Ir noteikta tā kvalitāte kafijai. Mūsu kafija novāc gatavu, ja? Lai varētu ātri viņu pareizā temperatūrā viņu izžāvēt, un tas ir pats galvenais. Gaisā, viņu svaigā gaisā viņu žāvē, ja? Viņu nežāvē telpās, viņu nežāvē apratūrās. Un tas ir ļoti svarīgi, jo šīs te kafijas komponenti, visi, kas saglabājas, kas ir vajadzīgi kafijā, tas viss saglabājas un ir noteikts. Tāpēc ir arī savādāka tas stiprums un iedarbība. Tas arī galvenais ir mūsu kafijai. Tātad arī par to, kāpēc tam viņa apstrādājas un kāda ir grauzdējums. Gaiša, vidēja un stipra grauzdējuma kafija. Tie ir tādi trīs komponenti kafijai, kāda mums ir un mūsu ir visstiprākā. Jā, ir noteiktā kvalitātē, noteiktā daudzumā, noteiktā temperatūrā, par ko es arī teicu. Jā, kad ir tas, lai viņa būtu ļoti, ļoti stipra. Un tā ir temperatūra līdz 35 grādiem. Ir tāds viņiem noteikums, kā lai uzturētu viņu vienādā pakāpē. Un tas ir ļoti, ļoti sarežģīti, ja, lai viņa būtu stipra, bet tai pašā laikā viņai būtu arī tas maigums un nav tā kofeīna iekšā. Tas arī ir kofeīns, arī viņš izņemās ārā, vienkārši runājot par to, kad tajā temperatūrā viņš izdalās no tās pupiņas ārā. Ja, un tad viņš ir, jo mums, kā zinat, ir divi veidi kafijas, ir ar kofeīnu un bez kofeīna, jā, tad ir tas darbs, kad viņš tur, kādā temperatūrā viņš tur to grauzdējumu taisa, tā ir tā parastā, kā es saku, saules grauzdēšana, bet uzturot to temperatūru, tad viņu laiž zemāk, augstāk, jā, tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Kafija bez kofeīna, tā tad, un malšana. Malšana ir ļoti svarīga arī kādā kvalitātē un cik daudz un cik smalki ir samalta kafija, ir dažādi malumi un tas arī ir no tā, vai viņa saucamā šķīst vai nešķīst.
Var mūsu kafija ir tik smalka samalta, ka viņa ir kā šķīstoša kafija un viņa izšķīst. Mums nepaliek biezumi, ja? Tad, kad mēs nopērkam parasto kafiju vai pupiņas, kuras mēs samaļam, kur mums ir biezuma, tad ir viņa ļoti, viņa nepareizi uzsūcās organismā un ir ļoti svarīgi, jo smalkāk mēs samaļam kafiju, jo īstenībā ir labāk. Jā, jo tā kvalitāte kafijai no tā, ko mēs saņemam, tās vielas, kas ir kafijā iekšā, mums ir ļoti, ļoti svarīgi organismam, lai nav nosēdumi, lai mums nav, citreiz mēs redzam, ka kafija ir, nu mēs, kad dzeram, tā krūzītē ir tāda paliek tāda brūnumi, jā, tāds kā lipīgums, tāda viņa arī mūsu organismā, ka mēs viņu iedzeram, tā mūsu asinsvados tas lipīgums arī paliek. Jā, tā tad ir no mūsu kafijas, tas tā nav, jo mums ir ļoti, ļoti, ļoti smalki un ir tas smalums, jā. Tāpēc arī mainās gan garša, jā, gan arī tas kopums vispār, gan sāļi, gan minerāļi, kas visi iekšā kafijā, tas viss tur saglabājas, tai ir smalkajā malā. Ir ļoti svarīgi arī ūdens temperatūra. Tur, kā mēs gatavojam kafiju, mājās paši par sevi, ir galvenais ir tas, ka jābūt 90 grādu temperatūrā. Nekad mēs kafijai virsū lūdzu nelejam tādu tūlīt uzvārīt ūdeni, tad vai nu mēs vāram un to teikanu mēs paceļam uz augšu un tādu lielāku to strūklu uztaisam, vai drusciņ, mēs paturam, lai viņš drusku nosēž tas karstums, ja, un tad tikai lejam virsū. Tēja ir tieši otrādi, vispirms lejam ūdeni un tad tēju liekam iekšā. Kafijai mēs lejam otrādi, vispirms kafiju un tad mēs ūdeni, ja. Tas ir ļoti svarīgi un otra detaļa ir būtiska, kas, kā viņu atdzesēt ūdeni pašu, kā jau es teicu. Ir divas īpašības, ja, kā atdzesējam. Vai nu tā kā es teicu, paturam pagaidam, vai lejam ar tādu lielu strūklu, vai arī mēs kā es saku, nedavāram līdz galam. Uzmet burbulu ūdens un griežam nost. Ja? Tas arī ir tā temperatūra no 80 līdz 90 grādiem, tad ūdens, ka mēs varam viņu pareizi izmantot. Un tad arī ir starpība. Un tad mēs ir sevišķi mūsu kafiju. Mums viņa tādā temperatūrā vajadzētu uzliet, jo ir svarīgi, lai mēs nepazaudējam reiši, sēnu un maringu. Ja? Mūsu šķīstošo kafiju mēs varam viņu arī liet kā tēju, vispirms ūdeni un tad to kafiju iekšā. Bet tad viņai drusku savādāk garš, bet rezultāts ir gan izvēl labāks, tāpēc, kad viņa nenoņemsies tajam ar ingēm reišī sēnē tie sapanīni, kas viņos ir iekšā mūsu dārgajos vitamīnos un visās tajās vielās, ja? Tāda dersā kapija ir ļoti grūti iedomāties, mēs no rīta vairs nedzeram citu kafiju, bet dzeram tikai mūsējo, ja? Jo kafijas pupiņas sastāvs ir tas, kad nesatur un sliktas vielas. Jā, viss, kas sliktais mums viņš izņemts ir ārā, kofeīns ir tik daudz iekšā, lai nebojātu un skābu vidi mūsu organismā nedarītu, jā. Un ir tas, kad ir noteiktās B grupas vitamīni, antioksidanti, kalcijs, magnīs, mangāns un fosfors, tas ir galvenais tajā mūsu kafijas pupiņā, mums viņš ir saglabāts, ja, jo viss tas arī tur ir. Kafijas saistībā ar argumentiem par briesmām to, kad nevar dzert kafiju, tas es teiktu tā, ka var vienmēr un visur dzert vienalga kādu kafiju, tikai noteiktā daudzumā un noteiktā, lai nav pārmērības. Ja? Ja ir ļoti stipra kafija, mēs nedrīkstam dzert tad, kad mums ir augsts asinsspiediens, ja, vai augsts holesterīns. Ja, bet vispār un ar kofīnu mēs varam dzert 400 mg,
Jā, 3-4 tasītes dienā tas nav, nebūtu daudz pa visu dienas garumu, jo tasīti mums ir jābūt ļoti tādai minimālai, kur jābūt ir iekšā 100 gramiem tikai, nevis lielās krūzes, kā mēs esam pieraduši tagad pa 200, pa 250, ja? Kā tēju dzeram, bet tā nē, kafija ir jādzer mazajās apakštasītēs. Tad, kad mēs ieliekam galīgi mazajā tasītē, tas būs pa stipru, jo jābūt ūdenim vismaz uz vienu karotīti parastās kafijas. Ja mēs beram parasto kafiju, tad viena karotīte uz 150 gramiem ūdens. Tas būs tāds, nu, normāli. Mūsu kafija mums būtu pareizi tā, ka mēs dzertu arī mazajā krūzītē, nu, kā es saku, tajā 100 gramīgajā krūzītē, ja, kur vai kafijas tasītēs, kādās ir normālas pareizās tasītēs, ja, tad arī nepilnu pāru krūzīti līdz augšai nepielējam, bet apmēram 100 gram ir jābūt uz vienu stiku, it kā tie, kas ir stikā, vai divas karotītes beramajā kafijā. Tas pēc mums īkāk izstāstīšu. Tātad mūsu kafija ir arī ļoti aktivizē centrālo nervu sistēmu, tā ir mūsu kafija, ja, stimulē elpošanu un pātrinsīts darbību, uzlabo smadziņu ģenetisko aktivitāti un paaugstina fizisko aktivitāti. Pati par sevi kafija. Kafija nedaudz paaugstina asinsspiedienu un pātrins izdarbības ātrumu cilvēkiem ar hipertenziju un tas tiem, kuri kafiju dzer reti. Kafijas dzērājiem un hipertenzijas pacientiem asinsspiediens un sirdarbība praktiski nemainās. Tā arī ir un nav teikts to, kad no tā, kad mēs iedzeram kafiju un mums būs nu, kaut kādas ļoti liels tulītās būs kādas problēmas. Arī tiem, kam ir ļoti augsts asinsspiediens vai tiem, kam ir sirds aritmija pieņemsim, tad viņiem ir jādzer vienkārši to kafiju šķidrāk. Ja mēs nevajag mums viņu dzert ļoti stipru. Atkarībā no kafijas rodas, kad arī parasto taisīšu skaitu vairs nepietiek un vajag vairāk, kofeīns stimulē centrālo nervu sistēmu un ražo prieka hormonu. Kofeīna iedarbība beidz spars un garstāvoklis samazinās un ķermenim ir nepieciešama papildu stimulācija. Tas pakāpeniski izraisa atkarību un negatīvās sekas veselībai. Lai no tā izvairītos, kafija tiek pievienot augu komponenti, kuriem piemīt kofeīna īpašības, kas jādara dzērienu veselīgāk drošāk. Tāpat kā ir mūsu kafija, ja tā ir pievienota, jo mūsu kafija, turku kafija, ļoti stipra pat par sevi, ja, un tāpēc viņa arī, lai varētu visi pilnīgi dzert, ja, tāpēc arī ir pievienota, ir maringa pirmām kārtām, ja, un arī reišī sēni, kur sabalansē gan skābumu, gan arī noņem to, sabalansē to stiprumu, kad mēs iedzersim kafiju, mums kaut ko ātri pacels vai nolaidīs, vai kaut kas mums notiks. Ja? Tātad priekšrocības, Guntiņa atpakaļ drusim. Jā, paldies. Tātad maringa un reišī sēņa ekstrakt, kas debīgā sastāvdaļas, kas uzlabo kafijas pasīvā īpašības un novērš negatīvo ietekmes ķermeni. Tā arī, ja, kad mūsu maringa ir sevišķi mums ļoti, ļoti spēcīgi palīdz un baro mūsu organismu, palīdz sakārtot, ja mums pabaro, lai nav šis te par, nu, pārkāpums tālāk, lai nebūtu tas stiprums un lai nebūtu tās no kafijas, mums nebūtu problēmas. Tātad pievieno augu piedevu priekšrocības ir tās, ka nestur kofeīnu, neietekmē asinsspiedienu uzlabo uzmundrinošu efektu, novērš atkarību no kafijas, palielinātu fizisko izturību un garīgo aktivitāti. Jā, mūsu kafija sevišķi dzero to, kad mums nav pieradums. Mēs varam dzert, mēs varam nedzert, ja? Protams, tad, kad mēs nostājamies noteiktā pozīcijā, ko mēs gribam sasniegt, tad mums viņa ir automātiski jālieto, lai mēs varam kaut ko kādu rezultātu dabūt, ja? Bet tā ikdienā, man piemēram, jā, es varu vienu kafiju tādu iedzert vai tādu, vienkārši tas, ka viņa
maina savādāku garšu un maina organismu un domāšanu, maina mūsu kafiju. Ja? Tāpēc, kad viņa ļoti tonizē no rīta iedzerot, mums ir enerģija un nav tas skābuma efekts organismā un mutē no skābuma efekta, ja? Un mums nav uzreiz, ir tāda tā kā enerģijas pieplūde, bet tajā pašā laikā viņš nenostopē, kā es saku, to nervu sistēmu, ja? un viņš to nervu sistēmu tieši sabalansē, ja? Un ietekmē ļoti uz ķermeņu visām funkcijām. Ārstnieciskās īpašības mūsu kafijai. Maringa ekstrakts un reišīja sēni piešķir kafijai papildu ārstniecības īpašības. Kā jau es teicu, ja samazina holesterīna līmeni, tad kas mums samazina? Tā ir maringa, ja? Normalizē sirds un asins darbību, regulē glikozes līmeni asinīs. Tā ir reišīja sēne. Abas divas kopā viņi sabalansē šo te procesu. Uzlabo smadzeņu darbību, atmiņu mākšanās spējas. Pats interesantākais mūsu kafiju dzerot. Bez piena, ja, to kafiju var arī jauniešiem dot ar pienu, ja, no 8 gadu vecuma starp citu, ja, pirms skolas vai tad, kad ir lielāki eksāmeni vai kad, tad mūsu kafiju var padot, lai būtu tā enerģija, jo viņš strādā ar smadzeņu šūnām, mūsu reišīja sēne, mūsu kafija skaitās ārstniecis. Mums viss produkts ir ārstniecis, kā zina, ja, bet arī kafija mums ir ārstniecis. O samazina miegainību, stimulē veiktspēju. Tas ir, jā, ļoti, ļoti labi. Pats interesantākais tas, ka var mūsu kafiju dzert arī vakarā. Tas nenozīmē, ka viņa samazina miegainību, ka var neaizmigt, ja. Ar, protams, pirms paša miega mēs nedzeram kafiju, ja, bet vakarpusē mēs varam mūsu kafiju dzert, kā jau zinām par mūsu laikiem. Tālāk. Palīdz zaudēt svaru, samazina apetītu, noārda taukus. Arī plus mūsu L-karantīnam, ko mēs otrdien runājām, kopā ar mūsu kafiju ir ļoti efektīgi un mūsu reišīja sēne un maringa kopā ar karantīnu, ko mēs runājām, ja, viņš kopā abi divi sašķeļ šos te taukus un kafija ir tā, kas mūs izvada no organisma ārā. Atjauno vielmaiņu, stiprina imūnsistēmu, tātad mūsu maringa. Reišīja sēne mums palīdz visus noņemt visus iekaisumus un sašķelt. Palielina vitamīnu, minerālu vielas, antioksidantu un citu bioloģisko aktīvo vielu uzņemšanu organismā. Reišīja sēne to dara. Palīdz atjaunot spēkus pēc atveseļošanās. Jā, jo kafija mums dos enerģiju, jā, un reišīja sēne mums atjaunos un maringa mums papildinās. Saskaņā ar atsauksmēm no cilvēkiem, kuri regulēja dzer RSA kafiju, reglāma nomaldina un objektīvi veselības rādītāji to apstiprina. Ir tiešām pierādījumi to, ka var dzert un normalizē cukuru diabētu cilvēkiem, viņiem nekas nav un nemainās, bet tieši otrādi, tāpēc, ka tur ir maringa, ja viņš normalizē cukuru līmeni. Palīdz. It kā interesanti, dzerot kafiju, mēs sabalansējam cukuru līmeni, bet nevis kafiju. Kafija, es varēju saku, ir tik daudz pielikta, lai viņa tikai šo enerģiju iedot mums un aizstātu vienu ēšanas reizi. Ja? un samazinās arī asinsspiediens ļoti un holesterīns, ja normalizējas, dzerot mūsu kafiju. Daudz cilvēku atzīmē, ka paaugstinātu veiktspēju, fizisko izturību un viņu visu dienu paliek modri un aktīvi. Tā tiešām ir, jā, jo kā jau tas, kas ir lietojis un kas lietot, tie zina, ka mums tā arī ir, ka mēs iedzeram un ļoti ilgi mums tas process paiet tā, kad mēs no rīta, piemēram, iedzeram kafiju, man negribas ēst, tas tiešām, jā, mēs aizstājam, jo mums tā ir pabarošana. Otrām kārtām tas, kad mēs vismaz ar izdzerot
dienu tasīt kafijas no rīta, mēs līdz pusdienas laikam varam izturēt. Un tad pusdienās mēs varam ēst, jo mūsu maringa mūs pabaro. Ja? Tātad, nu, ir četri veidi, nu, jau ir mums vairāk, ja, jo ir ar kofīnu un bez kofīna. Tātad ir, kā redzat, sāksim par ar pienu, ir ar stikiem un tātad paciņās, ja, kā saka, trīs vienā, bet mums ir četri vienā, tātad pati kafija, tātad ir režīs sēna maringa, visur klāt, visās kafijās, plus piena pulvers. Par piena pulveru runājot, tas ir kokos piens, ja? Par kokosu atsevišķi runāsim, jo tas ir ļoti efektīgs, ir, ko viņš visu dara. Šī kafija stimulē centrālo nervu sistēmu, palielina veiksmīgu fizisko izturību, kā arī aktivizē smadzeņu darbību. Maringa ekstrakts un režīs sēnes satura kofīnu. Jā, viņas satura. Maringa ir sevišķi, tur izņemts viņš nav. Bet mums ir salikt šobrīd ir tur, kur ir kofīns un izņemts ārā, un kur nav kofīns. Tātad tur, kur ir tā zelta zīmīte virsūtās skaistās, tas ir ar kofīnu, bez zelta zīmīte ir bez kofīnu. Maringas ekstrakts un režīs sēnes jau iepriekš senos laikos, kā jau zinām, mēs sen jau to lieto, un sevišķi Āzijas tautās to piekop un ļoti pozitīvi ietekmi uz visām ķermeņu sistēmām. Arī šī ar pienu ir viņa maigāka, labāk ieteiktu tiem, kam ir sirds un asinsvadu problēmas, tad to ar pienu vieglāk uztver tiem, kam ir arī kuņģu zarnu traktā, ja ir vai urīnas sistēmas un muskuņus skeleta sistēmās. Viņas normalizē, bet ja tur ir problēmas, tad ar pienu ir vienkāršāk. Ja? Viņas maigāk uztverās, jo šis kokos piens, viņš noņem šo te nervu sakopojumu stresains un lai sevišķi urīnas sistēmai, tas ir vajadzīgs. Piena pulveris samazina kofeīna ietekmi uz centrālo nervu sistēmu. Tāpēc es arī tā saku, ja? Novērš atkarību no kafijas, bet piena tauki samazina kofīna skābi iedarbību. Tātad neintrozē skābi. Tiem, kam ir paaugstināta skābi organismā, kuņģi vai vispār paaugstināta skābi organismā, dzeram šo te ar pienu, jo kokos piens viņš šo te neintrozēs un palīdzēs vēl un nav tik rūgta tā garša, kam cilvēkam, piemēram, nepatīk rūgtas kafijas, ja, tad mēs arī varam, varam ar šo te kafiju palīdzēt. Piena pulveris samazina tātad čūlām, kam ir kuņģi čūls, ja, kam ir gastrīts, kam ir, atsakot, ar artērijām problēmas, ja tahikardija, bezmiega gadījumos, kam ir miega traucējumi, mūsu kafijas sakārto miegu, ja, un sevišķi vecākos gados cilvēkiem, ja, ar šo pienu tomēr ir ieteicamāks nekā bez pienu, ja, jo es saku, tas kokos piens ļoti palīdz šo te sakārtošanu nervu sistēmai, un tas ir ļoti svarīgi. Pateicoties šādam sastāvam, kafija ir ātri var atvesļoties, palīdzēt, dzerot kafiju, jo es saku, šīs te maringas sastāvs un režīs sēnes sastāvs, viņš palīdz. Tātad otra kafija, vat šī te bildīte, kas man ir ielikt, tā ir zelta bildīte, tā ir bez kofīna. Ar kofīnu ir, tas ir otrā, tā, ar šo te zelta zvaigznīti, kas ir stūrītī, ja, tā ir ar kofīnu un bez ir bez, ja, lai mēs zinām, tas būs vienkārši, tur ir procenti savādāk salikt kopā, lai šo kofīns ir visur, drusiņu visur ir, bet viņš ir tā sabalansēts savā starpā, ja, kad viņš neietekmē šo te organismā mūsu problēmas, ja?
Tātad maringa arī tā, kas ir pielikt klāt, viņa arī normalizēs asinsspiedienu. Ja? Ļoti labi ir atjauno organismu pēc slimošanas. Mūsu kafija šī te melnā bez piena, tā ir stiprāka, ja? Bet viņa tieši ātrāk viņa palīdz un atjauno organismu. Ja, ar pienu ir tā kā, nu es saku, maigāka vienkārši, ja? Kafija ar maringu un reišī sēni ir ļoti labs īpašības, ja? Kā jau pašiem produktiem arī. To mēs ar nākošreiz varbūt arī atsevišķi parunāsim par abām tieši vielām, ja? Kā es saku, vielām ne, bet mūsu augiem, ja? Kopumā, ko viņas dara, tātad un... Ko es gribu piebilst, ir tas, ka galvenais mūsu kafija uzlabo aknu darbību, kur ir ļoti svarīga arī pie tievēšanas un nieru darbību. Tātad viņš tiem, kam ir organismā kaut kādas zarnu problēmas, ja, par ko mēs esam jau runājuši, kad viņi ir jāsakārto ar daudz, ko mēs varam sakārtot, bet arī kafija ir viena no tā, kas mums palīdzēs mikrofloru, palīdzēs zārnās uzlabot, mums normalizēs un noņems spazmas gastrītam, mēs pie gastrīta kafiju šo te varam dzert, ja? Noņems sāpes, jo reiši sēni to dara, ja? Normalizē vielmaiņu un, kā es teicu, arī samazina apetīti. Ja? Tas mums šobrīd ir galvenais mērķis, par ko mēs šodien runājam, kad pie tievēšanas, viņš mazina apetītu un negribās tik daudz ēst, ja, jo tur ir tik daudz pielikta šī te maringa, kas mūsu sev jau reiz atkal kārtoreiz atkārtojos, ja, bet jūs atceramies, kad tieši kafijai ir maringa pielikta klāt, lai mūsu pabaro, lai mūsu organismā un minerālu vielas ir noteiktā daudzumā, kā mums ir vajadzīgs, līdz pusdienām pieņemsim vai līdz nākošai ēdienas reizēm mums pietikt organismā spēka un visas minerālu vielas mums sakārtotos. Ja? Tā, un runājot arī par, ejam tālāk, Lūdzu Gundiņ. Jā, kafija ir arī ļoti ieteicama sportistiem, ja, kas... Un ne tikai, bet, piemēram, arī cilvēki, kuri nodarbojas ar sportu, piemēram, nu ne tikai, kā es saku, sportistiem pašiem par sevi, ja, bet arī tie, kas ikdienā mēs katru rītu, piemēram, kurš iet noteikti skriet vai mēs vingrojam vai kādā zālē piedalamies, ja, kur mēs savu organismu mēs enerģētiski uzlabojam, ja, un sakārtojam. Mūsu kafija arī palīdzēs viņu sakārtot un normalizēt šīs te enerģētiskās vielas, kas mūsu organismā darbojās, ja, un lai mūsu piena pulvers, lai mums tieši normalizētu šīs te labās īpašības enerģētiski, ja, enerģētiski viņa, nu kā lai saka, kafiju iedzerot un sportojot, mēs varam dzert mūsu kafiju pat kā tējas vietā vai ūdens vietā. Dos sportistiem vairāk enerģiju, vairāk var, piemēram, garas distances, ja, pie garām distancēm mūsu kafija ir sevišķi ar pienu, ja, kura ļoti, ļoti palīdz šo te enerģētisko lauku sakaušanā, starp citu, ja. Tātad, kam tad nevajadzētu šo te kafiju lietot, tas notiek grūtniecība, ja, to jau mēs ar pagājušreiz runājām arī šis te kartīns, ja, bija bērnībā, tas ir bērniem, bet no 8 gadu vecuma mūsu tehnologs ir tas, kurš arī teica, kad var mūsu kafiju, bet puspaciņu, piemēram, vai vienu karotītu skrūzīti, jā, lai vienkārši tādu švakauku, bet var lietot dēļ piena, dēļ tā, ja ir nogurums bērniem, ja skolā, tad arī kafiju var, viņa neatstāja, kā zinat, nekādas nosādumas, var arī šo te, ja nav atsevišķi kokos, mūsu kokoseļa, tad var arī šo te kafiju ar pienu,
pievienot kaut kur klāt, piebērt kaut kur klāt, lai būtu šis te kokosa piena enerģētika un kafijas šī te rūgtums, piemēram, ir vajadzīgs organismā, kam ir ļoti, ļoti enerģētika zema, jā, kuriem nav spēka vispār, jā, arī tāpat arī bērniem pusaudžiem, jā, mūsu kafiju var dot un arī šo te enerģētisko lauku sakārtot. Tātad, nu, tā kāds tad tas sastāvs mūsu kafijai ir? Kafijas piens mums ir ar pienu, tātad stikos mums ir abās, ar bez kafēnu un ar kafēnu ir abās vienāds, 72% ir piens tā. Tātad redzat, ka ļoti daudz ir šī te kokos piena šajā, kur piens klāt, jā. Ja? Kafija ir tikai 19%, reišīja sēna ir 2% un maringa ir 1,7%. Tātad ir šis te sabalansējums un ar pienu ir vairāk novērstu, tā kā vairāk uz šo te kokos pienu. Jā, lai šis kokos piens mums vairāk arī pabarot un arī kokos piens ir tas, kurš mums dod to spēku un sabalansēšanu un negribās mums ēst, jā, jo kokos pienā ir ļoti daudz visādas skaistas minerālvielas un daudz, ko mums dara. Es saku, laikam nākošais tieši pastāstīšu par tieši par kokos, arī mūsu eļu ir ļoti efektīgi. Jā, bet šeit ir viņš sastāvā. Man pašai personīgi šīta paka ir, man viņa iet labāk. Jo es viņu varu iebērt vienu karotīti, divas karotītes vai trīs vai desmit, cik es gribu, jā, un īstenībā viņi iznāk vairāk, jā, ilgāk iet, jā, man paciņa mīļā, kur mēs viņu, es piemēram viņu ļoti iecienojos labāk nekā stikiem. Katram savs ar stikiem ir izdevīgi tā. Tas, ka mēs varam līdz paņemt vai dozāciju, piemēram, citi saka tā, ka nu var sadozēt, jā, vai puspaciņu, bet jā, gribās un vajag švakāku, tad tā puspaciņa, nu, ir atkal kaut kā jāizdomā, kā viņu neizbērt, jā. Ar šo te kafiju ir izdevīgāk, jo tu kaut vai puskarotīt tu var iebērt, jā, un dzert tik daudz, cik tu gribi. Tātad, un šī te ar melno bez piena, kā redzat, ir kafija 87%, šeit ir tiešām kafija, un tāpēc viņa ir stiprāka un rūgtāka, jo šī kafija ir vairāk izstrādāta tieši priekš enerģētikas uzlabošanai, paaugstināšanai, sabalansēšanai, ja, un maringa ir arī, un reišī sēna šeit ir, vairāk šo kafijas ieteiktu tiešām pie, kam ir vajadzīga straujāka nomešana melnā, ja? Kam gribās tās brokasts ēst vēl klāt, ja? Tad melnā kafija būtu izdevīgāk, jo maringa šeit ir vairāk un reišī sēni arī vairāk, tātad mums vairāk sakārtos, jeb tiem, kam ir jāsakārto, ja? Kam ir piemēram, kam nav tās kuņģi čūlas, ja pieņemsim, tam ir ar pienu, jā, vai skāba vide, tad pārējie, kam ir viss kārtībā, tad mēs varam šo te kafiju bez tā piena, jā, bet katram ir sava, kā patīk, tad paciņā mums ir 30 paciņas, šeit ir vairāk ar pienu, ir 20 paciņas, tur ir mazāk, tāpēc es arī īstenībā pētu to, beramo, jo viņi man iznāk gan drīz vai vairāk kā pa mēnesi. Ar stikiem tik, cik ir, tik ir. Ja 20 vai 3 vai mēnesim vienreiz dienā. Ja vai gribās vairāk, tad mums iznāk pat jāpērk 2-3 pakas. Ja? Tā, un galvenais arī tas, ka mūsu kafijā ir tas, ka nav cukura, nav nekādas papildvielas, nav cukura, un arī nevajag likt cukuru, jo ja mēs liksim cukuru, tad sevišķi pie piena tur arī nemaz neprasās, jo tas piens ir salts, jā, salta garša, bet ar rūgto kafiju, tad ar to bez piena, tur nevajag likt cukuru, jo tad mēs sabojāsim sabalansētību starp maringu un reišī. Tas ir ļoti svarīgi atcerēties, protams, ja grib, tad dara to, jā, bet sabalansētībai, jo mums, kā zinat, mums ir sabalansēts produkts. Vienalga, kurš
mums ir sabalansēts noteiktā daudzumā kafija, noteiktā daudzumā reiši, noteiktā daudzumā marīna. Ja, un ūdens to sašķīdina un sakārto. Par ūdeni laikam ir skaidrs, ja? Kā to darīt? Kafiju ir jālieto papildus kopā. Varbūt uz vienas bāzes ir rezultāts to, kad mūsu kafija strādā pilnīgi ar kafiju, var pilnīgi neko citu nelietot un svarstiet lejā. Tas ir atkarīgs no mūsu vairogu dziedzera, kā hormonu mums sašķeļ. Jā, organismi, par to jau mēs esam runājuši. Lai sēdētu, kā es saku, uz vienas kafijas pie tievēšanas vai palīdzēt sev notievēt kafijai, tad, kā es saku, viņa ir labāk ir izmantot tomēr to rūgto kafiju. Ja, sakārtot sev un ātrāk ar rūgto kafiju, tad bez piena. Ja nav problēmas, mēs atceramies, ka mums ir jāatcerās, vai ir problēma, vai nav kaut kāda skābums, vai kuņģis, vai zarnas, vai kaut kādas. Ja, neieteiktu noteikti ar zarnu problēmām rūgto kafiju, labāk ir ar pienu, ja, jo šis te piens, viņš tiešām ļoti ārstē un ļoti palīdz. Ja sakārtot un nebūs tad problēmas ar izvadīšanu no organisma. Arī rūgtā kafija ir stipra ļoti, ja, bet viņa ātri izdzen un sašķeļ taukus. Un mūsu kafija ir labi tas, ka viņa arī sabalansē muskuļu balansu. Mums vēders notievē, bet mums viņš neļum. Ja mūsu tauki sašķeļās tāpat, ja mēs vēl pievienojam pagājušās reizes mūsu produktu, tātad L-karantīnu, kuru šāda dubultā lietošana, ja, tad viņš ļoti labi sabalansē šo te muskuļu tonusu, ja, viņš pats par sevi, un jo nu, viņš tā tur strādā. Ja, un mums nevajag speciālu fizkultūru iet, un mums speciāli to nevajag darīt. Ja, mēs tas ļoti, ļoti efektīgi. Jā, protams, katram ir atceramies, katram ir individuāli pieeja. Ja, vienam būs mēnesis, vienam būs 2 vai 3 vai 4 vai 5, bet tas ir atkarībā kādu, jo mēs pagājušajā runājam, kādu plānu mēs sev un cik daudz mēs gribam nomest. Ja, cik daudz un kā un ko. Ilgākai garākam, jāsaka, procesam, kur vairāk vajag nomest svaru vai papildināt. Jā, atceramies, kad arī papildināšanai. Kafija mums papildināšanai nedar. Tiem, kam ir vajag pieņemt svaru, kafiju nelietojam. Jo viņa ļoti, ļoti ātri visu izdo ārā no organisma, arī ļoti labi strādā pie parazītiem, starp citu, jā. Visu izdala, viņa kafija ļoti ātri sašķeļ, visu izveda no organismā. Bet tiem, kam vajag pieaudzināt svaru, ja, ir cilvēki, kam to vajag, ja, tad kafija lūdzu nē, noteikti, tiem vispār nedrīkst kafija, ja, vienalga mūsu vai ne mūsu, ja, bet tiem, kam vajag lielāku procesu, garākus svarus nomest, tur 10, 15 un cik tos kilograms, ja, līdz 5 kilogramiem mēs varam mierīgi ar mūsu vienu pašu kafiju nomest, ja, tas ir apmēram, nu, 2-3 mēnešu laikā ir noteikti, citiem pat ātrāki, ja, es saku, visam ir, katram ir individuāli, bet ja mēs gribam līdz 10, 15, 20 un cik tas būs garāks process un jāliek klāt ir vēl kaut kas, ja, tātad vēl papildus barošana, vēl vairāk sašķelšana, tātad mūsu L-kartins, mūsu pagājušajais otrdienas produkts, ja, ko mēs runājām, tas ar šiem diviem produktiem īstenībā varam pilnīgi iztikt un darboties ar to. Kā jau pagājušais arī teicu, kad vajag noit baudīt, galvenais mums baudīt vajag šo te, nu, atrast un nokontrolēt to, jā, par šo te guntiņu, jā, par to iepriekšējo produktu, jā, tātad par ko mēs pagājušais runājām, jā, un garajā procesā ir šie te pārējie produkti, jā, tātad mēs ņemam kafiju, mēs ņemam
zinu karantīnu, jā, un papildus ņemam barošanai, jo barošana ir ļoti, ļoti svarīga, jā. Ja mēs dzeram kafiju, tad maringu papildus nedzeram, jā. Ja mēs kafiju nedzeram, tad dzeram maringu. Jā, par maringu mēs esam runājuši. Kam vajag, lūdzu, varu aizsūtīt atsevišķu maringas aprakstu vai kādreiz atkal runāsim atsevišķu. Tālāk ir, ja mēs kafiju nedzeram, mēs arī dzeram spirulīnu. Jā, par spirulīnu mēs arī esam runājuši. Atceramies, ka mūsu spirulīna ir atkal jonizēta un mūsu spirulīna ir brūnaļģis. Jā, un tās ļoti labi un ātri pabaro. Jā. Tāpat tās arī par, noteikti ir zarnu sakārtošanai, vēlreiz atkārtošos. Pie kafijas dzeršanas papildus mēs varam likt ceļmalu. Ja nav zarnu problēmas, ceļmalapa ļoti ātri mums viņu tīra, kā es saku, kā birste, ja? Bet ja ir zarnu problēmas, lūdzu olīvlapu. Ja? Nākreiz mēs runāsim vairāk par beta-glukānu. Ja? Un tad pievienošu galveno mūsu sistēmu, kādas vispār mēs katram vecumam mani sataisīt slaidi, un nākošais būs pēdējais par pievēršanu, gan par laikiem vairāk piesaistīšos atsevišķi, un atsevišķi būs par glukānu klāt vēl, un jā, un tiem paldies, lai viņš paliek. Un par sistēmu katram vecumam. Jo katrā vecumā mums vajadzīgi noteikti, ko var un ko nevar. Ja? Tas man arī ir sataisīts, un to mēs nākušies tādu garāku runāšanu. Par laikiem runājot. Kafiju tātad mēs dzeram brokastīs. Ja? Tātad atceramies, ka no 7 līdz 9 mums ir brokasts. Lūdzu, ievērojam. Pagājušais jau es ieteicu. Ja mēs gribam tiešām kaut ko sev sasniegt, mums ir tam tomēr jāpievēršas. Ja? Būs vienkārši ātrāks rezultāts. Varam darīt, kā gribam, bet būs ātrāks rezultāts. Vienkārši. Ja no rīta iedzeram siltu kafiju, nevis karstu. Karstu, kā es teicu, mēs īpaši nevajag un arī augstu nevajag. Augstu ūdeni vispār nedzeram par ūdens dzeršanu. Uz kafiju virsū mēs nedzeram ūdeņus, ne sulas, neko. Ja? Izdzeram kafijas krūzīti, baudam rītu, jā, pēc visiem rituāliem, pēc visu ko, kafija mums ir baudīšana un izmantojama. Tie, kas negrib, tie var arī neēst, jā, ir tievēšanas programma. Ja mēs gribam notievēt, tad mēs ātrāk sakāt un ticat man, līdz pusdienām, līdz 1:00 negribās ēst ar mūsu kafiju, jā. Ja mēs gribam, tad mums kafiju vajag bez piena. Tātad dzeram rūgto kafiju, ja varam, ja veselība mums atļauj, ja, tad mēs dzeram un kaut ko mēs ēdam klāt. Ne, no rīta neiesaku ēst maizītes, ja mēs gribam notievēt. Tātad vai nu dārzeņi, vai nu ola, vai nu kaut kas tāds, ja, kas mums papildina, bet tai pašā laikā pabaro. Lai mums nav šīs te zarnu pārslodas, lai mūsu kafija var ātrāk sašķelt un izvadīt no organismu. Tas arī ļoti svarīgi. Vai, kā es saku, auzu pārsla putra vai kāda cita, jā, vai graudi, vai musli, vai viskaut ko, ko mēs varam lietot. Tas nav obligāti, nav īstenībā, nav nu tāda baigā. Jo es, kā jau es atkārtošos, es esmu visam tam cauri izgājis, un man nebija ēšanas režīms, jāsaka tā. Jā, protams, pārgāju drusku vairāk uz dārziņiem, jā, mazāk es ēdu starp citu gaļu, jā, vairāk uz zīvīm, jā. Tad man nebija tāda kafija, kas var to izmantot, un kas man sabalansē. Šobrīd man arī kafija starp citu ļoti labi balansē, jā, lai es varētu uzturēt šo savu režīmu šurpi turpu, man kafija ļoti labi palīdz. Tikai kafija. Jā, arī pat, protams, mēs dzeram visu kaut ko vēl klāt, jā, bet tas ir dienas garumā. Tātad, ja mēs dzeram kafiju pusdienas laikā, ja mēs gribam dzert, tad mēs viņu vienkārši padzeramies starp laikā, ne ēšanas laikā, atsvišķi. Jā, tātad pusdienas mums ir no 1 līdz 3.
mums lūdzu nierēm mums nevajag, jā, šo te kokosu, es laikam tiešām nākošais, pat nezinu, kā būtu labāk, bet, nu, izdomāsim, jā, par kokosu tiešām ir jāstāst. Mūsu kafijas, ar citu, vēl var klāt atsevišķi pielikt vēl kokosu mūsu veļu, jā, jo viņa ir kā stauki, kuri šķīst ūdenī, jā, siltumā, protams, jā, es viņu lietoju. Nezinu, vai jūs redzēsiet, bet, nu, tur ir iekšā vārds sakot tā kā tauki, ja mūsu kokos eļļa no kokosiem mums izveidot ļoti efektīgs produkts, kuru mēs vēl varam pievienot atsevišķi, ja mēs nedzeram ar pienu, tad pie rūgtās kafijas mēs varam šo te kokos eļļu pievienot un būs rezultāts tāds pats. Ja, lai ir mīkstāks, lai mums, starp citu, pie aizcietējumiem ļoti labi kokoseļa ir, ja, kura mums sabalansē mums vēda rizēgi, jo viņš sašķels ātrāk šos te taukus un izvadīs ātrāk un mierīgāk izvada no organisma. Ja, un kafiju, ja mēs dzeram vakarā, vakariņās, tad, protams, ēšanas laikā. Atceramies, mūsu kafiju nevaram dzert ēšanas laikā. Viss pārējās kafijas it kā var, bet nav ieteicams īstenībā pareizi, ja? Atceramies, vēl gribu par kafiju piebildēt, kad, ja mēs pērkam veikalā kafiju, pupiņas būtu visizdevīgākas, bet skatāmies mūsu zīmītes. Es kādreiz ļoti nodarbojusies ar kafijas, daudz ko es darījusi, ja? Un bija tāds speciālists, kas stāstīja, kā mēs varam atšķirt kafiju no labas kafijas un sliktas kafijas, kāds ir vislabākās, tad, kad tur ir zīmītas, redzam uz paciņām, kur zīmēts pupiņas, nevis 3, 4, 5, bet kur ir 2 un 1. Īstenībā nepareizi stāsta, ja, tur, kur ir 2 un 1, tās ir viskvalitatīvākās paciņas, ļoti kvalitatīvu kafiju, kurā ir savalansēts šis graudējums, un tas ir pats pats svarīgākais šai pupiņai, katrai pupiņai, kur ir. Iesaku tiešām labāk pupiņas, jo ar maltām kafijām šobrīd dara visādas brīnuma lietas, ja? Ko tikai tur neliek klāt, kur mēs neesam pat ievērojuši un neskatamies un mūs atkal kaut ko ber klāt, starp citu zāģi skaidrs un ko tikai nedar, jā, ir tiešām tā ir un pierādīts, tāds ir vispār briesmīgi, bet ja mēs deram svešu kafiju, bet ja mēs, mums ir sava kafija. Un atceramies to, ka tā nav šķīstoši ķīmiski izveidota, ja? Un to var pierādīt, ja? Jo viņu paņemot rokā, viņai tomēr ir nevis izšķīst un līme mums uz pirkstiem paliek, ja? Kā no šķīstošām kafijām, kas ir veikalā sintētiski izveidots. Bet mums ir ļoti, ļoti smalks malums, vienkārši var to paskaidrot, ja? Tālāk. Nu, vai ir vēl kādi jautājumi? To es šodien ar gribēju pastāstīt.